Andrejs. Kāds Andrejs? Andrejs Papovs. Es jums zvanīju. Es meklēju istabu. Oh, sārnieks ir tur. Lūdzu. Labdien, sārnieki. Sveiki. Ko tu te dari? Es meklēju istabu, man nāk ko dzīvot. Tas labi. Es taisu remontu, tāpēc mazgāju. Tāpēc es? Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc kā netīrs. Nu, ko tu skaties? Mazgājumās tāpēc neesi redzējis. Laba manta, pavisam laba manta, tikai meliem masīnā iekšā. Nu, ko tu skaties? Aizskrien pēc meža. Aizskrien pēc meža. Aizskrien pēc meža. Ja, labi. Nu, ko saimnieks teica? Piedodiet pa traucējumu. Es eju pēc aiz nazis uzredzēšanu. Pareizi, es eju pēc naža. Tev zīme ir? Kas lūdzu? Saimniekam ir ārsta zīme, ka viņš ir traks, bet vai tev ir? Visu labu. Pagaidiet! Paldies. Uz Balto ielu lūdzu, pēc tam uz staciju. Kas par lietu? Piedodiet, es Rīgā esmu nesen, jo... Es skaidrs braucam. Es ceļu parādīšu, taisnu uz priekšu tikai tempā. Tur, pa labi. Lūdzu, ja pa labi, tad pa labi. Zinu, man ir ārsta zīme. Kāda zīme? Es skrienu ātrāk pa zirgu. Jā, es skrienu ātrāk pa zirgu. Es mācos latviešu valodu. Ko tas burts nozīmē? Maija, Marija, Marta. Meitenīte, bet tas bija sen. Tu gribi zināt, kā mani sauc? Es esmu Andrejs. Man sauc Ilze. No kurienes tu esi? No Daugavpils. Tev ir pa kreisi. Cik ir pulkstenis? Plus 7. Brāc, viņš ir stacijā un gaida mani. Kas gaida? Viņš.
Es esmu Gundars. Es esmu Nora. Es esmu Santa. Labrīt. Labrīt. Labdien. Labdien. Labvakar. Vai ar labu nakti. Ar labu nakti. Nāc, bērns, nemokies. Tualete ir tur. Kur ir tualete? Kur? Pēc 10 minūtēm atiet vilciens. Harprāts! Ūdens! Ko tu sēdi? Klāt esam. Divi lati, kundze. Vajag skatīties, kur brauc. Griezies apkārt. Brauksim pa to ceļu. Tas ir līkums, bet tur ir asfalts. Čau, vai jums problēmas? Nebūj akmatu, mēs varam izstumt. Kolosāl! Cik? Pareiķini pats, sociālai nodokļi, ienākuma nodokļi, amortizācijas pašiem nekā nepaliek. Laimīgu ceļu! Pagāj! Nāc šurp! Kur tu esi? Ņem naudu ātri! Tikai ātri dievdēļ! Tu līd, kundzīt! Liecies mierā, tā ir mana vaina. Kur viņi ir? Laiks iet. Ah!
Paldies, meitiņa! Nu, tiešām, labs kadrs! Filma izbeigusies! Diemžēl! Paldies, bet tu arī neesi normāla. Cik tad ir pulkstens? Septiņi. Banka ir pa kreisi. Labi, tualete ir pa labi. Kur ir policija? Taisni uz priekšu. Policija ir tur. Kur tu esi? Es esmu tuvu. Es esmu te. Un kur ir viņi? Viņi nav te. Viņi ir tālu. Kur ir tualete?
kur es dzīvoju, tā ir mana māja. Ienāc, padzersies karstu tēju. Paldies, nē. Lūdzu. Paldies. Mana sieva mani nesaprot. Un tavai jā? Nezinu. Mēs par tevi nerunājam. Tava sieva tevi saprot? Es vēl neesmu precējies. Un pārējais dara viņas visas ir vienādas. Liec mieru cilvēkam. Manam dēlam sieva. Eņģelis. Manajā gan vēl dzīva. Un zaģe, vairs nevar izturēt. Aizbrauciet uz ūdeņiem. Klusā vietā vieni paši. Papeldiet. Tās atkrīt. Mana sieva ļoti labi peldi. Es atvainojos. Nē, nekas, nekas. Un neesi duraks. Neprecies. Piedodiet, jūs tagad izkāpsiet. Atļausiet. Tas durvis nevar svaļā. Pardon, vai es ar šito tramvaju var līdz zivi bodei aizbraukt? Droši. Merci. Bet es? Jūs nākamajā pieturā izkāpsiet? Es nezinu, Dēls. Man līdz stacijai jābrauc, vai tas vēl tālu? Līdz stacijai vēl kāds 5 pieturs. Es jums pateikšu, kad jākāp ārā, jūs stāviet mierīgi. Kā nav kauna? Nāciet, Antī, sēdieties manā vietā. Paldies. Dēls, paldies. Veikals. Klausies, parunāsim ar Romu.
Kas tas ir viņš? Nē, viņš ir tālu, tālu. Tā ir viņa. Kas viņa ir? Mana vecā māte. Jocīgs vārds, Alma. Nē, tas nav vārds, tas ir ģermānisms. Viņa sauc Ērna un viņa ir trīs starp dzīvoklis. Tukš? Gan drīz vienreiz nedēļā viņa iebrauc Rīgā, tā viņa dzīvo pie māsas uz laukiem. Tu esi kārtīgs īrnieks? Šņāp nedzer, meitas neved? Skurienes? Oh, ielaid. Tas ir mans tēvs, vienmēr aizmirst atslēgas mājās. Ko lai es saku? Labdien, man sauc Andrejs, braucu ātrāk par zirgu. Bet... Ej! Kalāts! Ej, teicis, ir kolosāls. Ilze mājās? Jā, lūdzu. Man sauc Andrejs, es braucu ātrāk pa... pa... Tas ir mans. Visu gaišu. Atšķirt. Nu, vai teicis no kolosāls? Tas nebija tevs. Kas tad? Ko viņš gribēja, ko viņš teica? Neko. Tas ir mans, paķer pulstenis un prom. Ko? Varbūt tas ir Rūdis. Bet jūs viņš nav aizbraucis. Nu, ko tu līdi pie durvīm? Rūdi! Rūdi, pagaidi, es tūlīt! Rūdi! Atvainojiet, lūdzu. Lūdzu, lūdzu. Mani sauc Gundars. Prieks iepazīties. Mani sauc Nora. Ļoti patīkami. Mani sauc Santa.